karjeras nedēļa. Kāpēc mums vajadzīga karjeras nedēļa? Tas visiem skaidrs, mēs pabeidzam skolu, sākam strādāt, iespējams apprecamies, ne, vispirms vajadzēt suni vai kati, lai pārbaudītu vai varbūt ģimenei, tad ir apprecības, nu tad visi tie procesi priekš un tā tālāk. Bet karjeras, karjera. Nu, ja ir karjera, tad varbūt nav ģimene, kā jūs domājat. Tas iet kopā? Iet kopā. Tas ir labi. Tas ir labs vēstījums mūsu valstī, ka jūs jaunieši, kas ir no visām Rīgas skolām, kas tālāk par šo visu stāstīs arī saviem saksim, kolēģiem, klases biedriem, skolas biedriem, par visu to, ko mēs runāsim šodien šeit. Tā ir motivācija, par kuru mums būtu jārunā, un es domāju, tas motivējošais jau šeit ir, es būšu. Es beidzot vidusskolu teicu, ka es nedarīšu divas lietas, kad negribētu strādāt Rīgā dzīvot, un nezinu, vai gribētu strādāt vispār izglītībā šā skolā. Beigās tas viss piepildījās, dzīvoju tieši Rīgā, strādāju vispār izglītībā šā skolā, biju skolas direktors, un tagad arī esmu šeit tā izglītības pārvaldes vadītājs. Kas jauniešiem ir svarīgākais izvēloties profesiju? Un lūk 45% atbildēja, ka nozare, kas saista. Lūk šodien jums ir iespēja patērīt tādas nozares, par kurām jūs varbūt nu, neesiet domājuši, es negribu teikt, neesiet dzirdējuši, viss ir dzirdēts. Yeah.
katrs no jums noteikti ir kaut kādas savas karjeras, profesijas un attīstības izvēles tādā priekšā, un līdz ar to arī noteikti jūs esat šeit. Fantastiskā vieta, fantastisks temats, lai satiktos. Kā liels paraugs tam, ko daru es. Patīkami, tiešām patīkami, un kurš ir ekstrējies. Principā šoreiz skaidrs atsakas. Nē, es runu principā kaut kā tam līdzīgi. Skaists pulks esat, man prieks jūs redzēt šeit. Jo tas esi tu, tev ir jāapzinās, kas tavā dzīvē esi tu. Jums ir 2-15 minūšu workshopi. Atrada vismaz mazu atbildību.